Re! Viss ēters ir te! Eiropas Latviešu apvienība, kas veido tiltu starp Latviju un aptuveni 350 tūkstošiem ārpus Latvijas dzīvojošiem mūsu valsts piederīgiem Eiropā, šodien atzīmē savu 70 gadu pastāvēšanas gadadienu. Šo desmitgažu laikā Eiropas Latviešu kopdarbība ir dzinusi dziļas saknes, kuplojas plašumā un arī pārtapusi, gluži tāpat kā pati Latvija un latvieši. Turpina Madara Līcīte. Šodien Rīgā notikušajā organizācijas biedru sapulcē tika apspriests gan organizācijas līdzšinējais veikums, gan arī nākotnes plāni, veidot ciešākas saiknes starp mūsu diasporām pasaulē un Latvijas sabiedrību. Mums ir daudz lielāks uzsvars jāliek uz inovācijām, uz zinātni, uz tehnoloģijām, uz izglītību. Tās ir tās jomas, kurā ir jāinvestē. Tās vienlaicīgi ir jomas, kur mēs nākamā rudenī vēl neredzēsim rezultātus. Bet ja mēs šodien ieguldām tur un pamatīgi ieguldām, nevis kaut kādas druskas, bet pamatīgi ieguldām, tad 2030. Gadā, tad mēs tiešām redzēsim šo rezultātu un mēs būsim pakāpušies krietni, daudz pakāpienas augstāk. Latvija pēc 10 gadiem būs tāda, kādu mēs redzam šodienas jauniešus. Un man ir ļoti liels prieks un arī cerības par to, jo es redzu, ka Latvijas jaunieši gan Latvijā uz vietas, gan arī pasaulē ir ļoti mūsdienīgi un arī līdzatbildīgi domājoši, pārējot no šīs te patēriņā balstītās attieksmes pret dzīvi uz pietiekamībā balstītu. Lielvērība sapulcē tika veltīta izglītībai un latviešu valodas apgūšanai. Pilngadību iegūst pirmā paudze, kas pēc 2008. Gada krīzes izbraukuši ar ģimenēm no Latvijas. Tā ir paudze, kas Latvijā ir dzīvojusi pašus pirmos dzīves gadus, vai Latvijā nav dzīvojuši vispār. Kā mēs varam maksimizēt, teiksim, Eiropas latviešu diasporas bērnu cilvēku pieejamību latvietībai? Lai dotās spējas, kā es teiktu, un grib nākotnē ieguldīt sevis Latvijā. Ar skolas fokus tikai nepietiek. Tas ir pierādījums. Nekādā ziņā viņš pazudīs. Un tādēļ, es domāju, mums tas lielā doma tagad ir, kā mēs varam to neformālo izglītību un laiku veltīt bērnam, lai uzturētu latvietību. Gandrīz neviena augstskola nestrādā sistemātiski un apzināti šo diasporas jaunatni neuzskata kā tādu reālu potenciālu, ar kuru vajadzētu strādāt individuāli un kuri varētu mācīties. Ir ārkārtīgi būtiski nepazaudēt jauno latviešu paudzi un būtu jāgādā, lai jaunieši ieraugu Latviju ne tikai kā brīvdienas laukos pie vecmāmiņas, bet uzsvērtu arī kā mūsdienīgu eiropeisku valsti. Mēs esam ieviesuši bērniem apmācības robotikā latviešu valodā. Ja? Tās ir, es domāju, tas ir tas, domājot mūsdienīgi, tas būs tas veids, kā mēs varēsim tos diasporas bērnus piesaistīt vienai modernai Latvijai. Latvietība ārvalstīs nav vienkārši ieelpojama kopā ar svaigu gaisu. Tas ir pamatīgs darbs. Ārpus Latvijas dzīvo ap pusmiljonam latviešu. 85% dzīvo tieši Eiropā. Tad ir liela atbildība, kā noturēt šos cilvēkus un saikni ar Latviju. Pinto izteic gandariem, ka valsts budžetā ir paredzēta nauda darbam ar diasporu. Taču arī diasporas latvieši ir tie, kuri finansiāli dot ieguldījumu arī Latvijai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.